Kasse lehtää. Paljes etraan. Tagad tiksis mieks 25 gada izdienas zīmes, tie, kas sasniegos 25 gadi jubilēja, kā saka. Latvijas Republikas zemsardzes komandiera 2016. gada 10. oktobra pavēle numur 67 par apbalvošanu. Pamatojoties uz militārā dienesta likuma 8. pantu 1. daļu 69. pantu, Latvijas Republikas zemsardzes likuma 39. pantu pavēlu. Piešķirt tiesības nēsāt zemsardzes piemiņas zīmi zemsardzē 25 gadi sekojošiem veterāniem. Mārim Viļumsonam, Jānim Ladājam, Oskaram Gulbim, Harijam Freimanim, Andrejam Deģim, Jānim Krīganam, Latvijas Republikas zemsardzes komandiera 2016. gada 1. augusta pavēle numur 31 par apbalvošanu, izsakot atzinību zemesargiem par godprātīgi un centīgi paveiktajiem dienestu un darba pienākumiem, kas sekmējuši zemesardzes un nacionālu bruņoto spēku attīstību pavēlu. Apbalvot ar zemesardzes komandieru 3. Pakāpes medaļu par kalpošanu zemesardzei, vecāko zemesargu Hardiju Ķergalvi. Apbalvot ar zemesardzes komandiera atzinības rakstu vecāko zemesargu Jāni Kreitsbergu. Vecāko zemesargu Normundu Reinholti. Vecāko zemesargu Modri Pušpuru.